Daugavas stadionā norit pēdējie sagatavošanas darbi. Jau tūlīt sāksies koncerta ģenerāla mēģinājums. Un jau rīt šeit pulcēsies tūkstošiem un tūkstošiem cilvēku. Kāds nāks iespējams no blakus mājām, bet kāds mēroja savu ceļu tūkstošiem kilometru un atlidojot speciāli uz koncertu no Amerikas. Un viena no tām ir Marlēna. Hi, nice to meet you. Yeah, nice to meet you. Pirmā reize Latvijā. Pirmais, ko es ieraudzīju atlidojot, bija Dona koncerta vides reklāma. Man bija tā, ka beidzot esmu šeit, beidzot redzēšu viņu uzstāšanos dzīvējā. Tāpēc es biju sajūsmā. Es pati sāku darboties kā māksliniece. Es esmu indiāniete. Es mācu par savu kultūru Amerikas Savienotajās valstīs. Dziesma, ko viņš dzied par veidu, kā atrast sevi, tas man iedvesmoja, ka es varu iedvesmot arī citus cilvēkus iepazīties ar manas tautas kultūru un valodu. Rīgā var redzēt, kā visa šī vēsture ir ielikta pilsētas geogrāfijā un ainavā, un joprojām ir šī dziļā saikne, kas latviešiem ir ar savām tradīcijām, ar dabas svinēšanu, tāpat kā to dara mani cilvēki. Welcome. Marlēnē sarūpējām arī nelielu pārsteigumu un ievedām stadionā mēģinājuma laikā, kur bija iespēja tikties ar Donu un kopā kāpt uz skatuves. Nice to meet you, finally. Yeah. Kā mūzika vieno cilvēks, un cilvēki ir gatavi lidot pāri lieliem okeāniem, lai atlidotu uz Latviju un dziedāt ar mums kopā. Un tas ir aizkustinoši, tas ir lielākais pagodinājums, es nezinu, es bez vārdiem, tiešām tas tiešām ir. Labi, nu skaties, nu tu iesi rīt šeit pa šo ceļu, te būs tūkstošiem, viss būs aizpildīts ar cilvēkiem, redzēs tikai galvas. Mesiķis tavs galvenais, ko tu gribi tiem visiem cilvēkiem pateikt ar savu koncertu, ar savām dziesmām? Izbaudīt emocijas, izbaudīt kopā dziedāt, izbaudīt priecāties, vienkārši izbaudīt vakaru un parasti tie koncerti ir emocionāli. Un tie iepriekšējie koncerti, kas ir bijuši, kur mēs esam dziedājuši kopā šeit, tas būs nu, mazliet skaļāk, jo pēc skaita tas ir lielākais koncerts, protams. Bet tas... Tas ir kaut kas tāds, ko tu vari noķert tikai esot šeit. Ir daži brīži, kurus es gribu vienkārši tā kā tādas fotokartītes tā, savā atmiņā es droši vien tā ielikšu. Un līdz brīdiem, kamēr man atmiņas strādās, tās paliks tur uz mūžu. Nedaudz provokatīvs varbūt jautājums. Dziedāt savai tautai? Jā. Vai dziedāt uz Eirovīzijas skatuves? Savai tautai, protams. Un es domāju, ka Eirovīzijas fani un Eirovīzijas cilvēki sapratīs, ka šie cilvēki šeit izvēlējās mani Eirovīzijai. Viņi ir nu, līdz atbildīgi par to, ka mēs tikām iekšā. Un šie cilvēki dod man šo te atbildību, dod man šo te darba sparu, kā dēļ es to daru. Tas ir kādēļ es to dēdu. Ēvalds Duguls, Niklaus Rubenis, Latvijas televīzija.